Kad es sāku darboties ar izglītību, man ļoti pārsteidz viena lieta, un kas man liekas, ka man pašam ir ļoti palīdzējis, un es varu domāju, ka varbūt arī tev, varbūt taviem bērniem var palīdzēt. Mēs bijām ar kolēģiem 2011. Gadā Somijas izglītības ministrijām, tur bija viena kundze, kur mums izdevās satikt, kas atbildēja par Somijas izglītības programmām un saturu, tad ko bērni mācās. Viņi pateica divas ļoti praktiskas zinātniskas pētītas lietas. Pirmais, piemēram, ja puikas nodarbojas ar fiziskajām aktivitātēm, es domāju, ka viņiem būs labāka matemātikas sekmes. Tur ir saistības, kā smadzenes darbojas un kā hormoni, stresa hormoni realizējas un tā. Nu, otrais pētījums par to, ka ja bērns nodarbojas ar mākslu, teiksim, jau sevišķi ar mūzikas instrumentu spēlēšanu, arī matemātikas prasmes uzlabojās. Tas nozīmē, ka ir diezgan liels iespējas, ka tajā brīdī, kad atkal ir tā balansētā kaut kāda sevis izpaušana, fizkultūra, fiziskā aktivitāte, māksla, radošums un kaut kādas eksaktās lietas, piemēram, matemātika, analīze, tad ir ļoti laba cilvēka attīstība. Un es šo triku par to, ka mēģināt miksēt un balansēt šīs trīs jomas, kā radošā, fiziskā un analītiskā. Man liekas, ka man viņi tiešām palīdz un strādā. Es novēlu arī to pašu skolās bērniem un arī mūsu pieaugušajiem. Un šodien esam Cēsīs, kur ir koncerts ar kori Jasmīnas. Ļoti forša programma, kurā man ir ļoti paveicies piedalīties, jo dažādi komponisti ir izvedojuši dziesmas korim. Un tur ir jūs Kaukulis, Gorans Gora, Kārlis Kazāks, Remo Stiguls, Rināris Kaupers, Arstar Ūsmeris, Jānis Strapcāns. Man ir paveicies ar to arī, ka man kuras Jasmīna piedāvāja un Jānis Strapcāns piedāvāja uzrakstīt dziesmu. Un es arī dziedu kopā ar kori savu dziesmu. Un tā ir arī viena tām iespējām, ka es varu komponēt, es varu dziedāt, es varu veidot vārdus, liriku. Un tas palīdz arī man balansēties un attīstīties darbā, kur man diezgan daudz ir atkal tā intelektuālā darba. Jo tā kā tā es mācīju programmas uzņēmiem vai skolām, struktūras analīzes, dažbīt pat Excel nākt un visam pa vidu balansējos, dziedu. Tas ir tik forši. Dzīve mani aicināja, saulī sirdī spīdināja. Un vēl viens ļoti skaists pētījums no Adama Granta, amerikāņu organizācija psihologs, Nobeļprēmijas laureāti. Ir tāda viena viņiem kopīga iezīme. Lai cik arī nebūtu eksakta joma, kurā viņš ir dabūjis Nobeļprēmiju, ir ļoti liela iespēja, ka viņš nodarbojas arī ar kaut kādām mākslām. Un te ir viena tabula. Es viņu gari neskaidrošu, uzmitu taci, un tas tiešām ir pārsteidzoši, cik daudz šie arī dažbīt eksaktie kaut kādi Nobeļprēmijas laureāti fizikā, ķīmijā, bioloģijā un tā tālāk, viņi nodarbojas ar mākslām, dejošanu. Ir aktieri vai zīmē vai raksta dzeju. Un cik lielā mērā pat ir kaut kāds likumsakarības, kura mākslas nozare visvairāk viņam palīdz tikai balansēties. Vēl par to Somiju. Somija pēc tam, ka viņi konstatēja šos visus faktus par to, ka tā balansētība ir ārkārtīgi svarīga, tajā brīdī viņi saprata, ka viņi vairs neies un neliks lielāko akcentu. Čeļ, kur mums ir jāiet? Eksāmena rezultāti vairs nebūs primāri. Primāri būs ieviest fizisku aktivitāti stundās un arī dzemi, drāmu un mākslu. Tas kā loģiski. Jāni! Tu te uzkomponē, tu ir dziesma, ne? Šajā koncertā. Vispār ir pat vesels divas, bet šajā koncertā nedzirdēsiet manas dziesmas, bet dzirdēsiet Zu Argusa dziesmu, jo tā ir skaista dziesma. Pirms divām dienām mums bija jau kārtējais pirmskaņojums šai dziesmai, un es palikšu godīgi. Tā bija dziesma, kuru klausoties, man raisījās nu, tādas ainiņas un tādas paralēlās pasaules kā neviena cita. Vai ir kādam tā, kad jums saka kaut kādu labu vārdu un ir baigais kauns un neveiklums? Jo man saka, tik sirsnīgi to stāstu, un ir tāds zosādu uzmetāt. Paldies tev, Nīļa. Dzīve mani aicināja, saulī sirdī spīdināja. Ko tu māki? Kas viss
Un mums varbūt nevajag obligāti gribēt dzirdēt ar notīm, korī, uzstāties kaut kādas auditorijas priekšā. Tas prieks no radošuma, kas sēd kopā ar to prieku no fiziskās aktivitātes. Visi zina to prieku, vai nekad? Tā kā akmens no pleciem nokrīt, ka tu esi izsportojies, izskrējies vai izdejojies. Un tas prieks no labas intelektuālās domāšanas, laba uzdevuma risināšanas. Liekam to visu kopā, taisam to treideksni šī visā. Taisam treideksni.